pie tavas rokas, tēti. Es esmu mazs un sīks. Man tavu lielo plaukstu spēks atbalsts vajadzīgs. Es raudzīšos daudz tālāk, kad mani pacelsi, un domāšu daudz dziļāk, kad mani mācīsi. Tavs padoms, mīļo tēti, man lieti noderēs, un piemēri, ko redzu, man mācīs dzīvot rīt. Paldies tev saku, tēti, tu mirš patiesi man, jo kopīgi mums rīti un jauki vakari. Tu pasaku man stāsti, kad iemikt nevaru, un noglaudi no vaiga to rūkto asaru. Tēti, tu man esi vajadzīgs!